pārtaisīts, tas nezinu, mūsu laikā tā nebija. Šita bija pakotava, bet nē, te ir kaut kas piebūvēts. Šitā te daļa ir piebūvēta, šitas, kad mūrs palicis, tad ar te bija stūris. Tad tālāk izveidojās, tur, kad tā truba, tur bija nu, deko iecirknis, kad, kad sākām ražot deko. O jā, mums dārs vairs tikpat kā nav. Jā, te bija smuki, bija solīņi. Jā, viss ir bijis smuki zālīti. Bet kas te bija, es nezinu. Kaut kādu noliktavu te bija, a, kas tagad te ir? Te uz cehiem kaut kur var tikt. Uz cehiem varēja tikt.